ornaments var pastāvēt arī kā, nu, līdzīgi kā es te paralēlus savilktu ar, ir atsevišķi burti A, B, C, D. No tā nekas iedzīgs neiznāk. Ir jāprot no burtiem salikt vārdus. Un tikai burts iegūst vārdā nozīmi, vai teikumā iegūst, vai vēl plašākā tekstā, rindkopā. Tāpat arī zīmes. Nav tā, ka burtam nav nozīmes bijis. Burtam arī piešķīra maģisku nozīmi, bet tā ir viena koncentrēta nozīme. Tāpat arī šīm ornamenta zīmēm ir pentagrammai savs nozīmi lokas pašai par sevi. Bet saliekot kopā ar citām zīmēm, tas ir ļoti atbildīgs darbs. Nu, iedomājieties, kādam citautietim mēs piedāvātu alfabētu, lai viņš saliek vārdus. Ja viņš nezina valodu, viņš nevar salikt vārdus. Vai viņš zina aptuveni valodu. Vai tos vārdus salikt teikumā. Mēs zinām, cik grūti tu var zināt vācu valodā, vārdus angļu valodā, bet tev ir jāzina sintakse, kā tas ir saliekams. Un Alsunga Spirtiņa, viena no nedaudzajām, kur mēs sastapāmies ekspedīcijā ar zīmju kompleksu. Kreisajā pusē bija pentagramma. Ļoti dziļi iegrebta, tātad šis lietuvēna krusts. Labajā pusē bija kreisā, uz kreiso pusi ugunskrusts ar āķiem, jeb stariem uz kreiso pusi. Un vidū vertikāla svītra. Ko tas varētu nozīmēt? Domāju, salīdzināju, jo citu līdzīgu nevarēju Latvijas ēkās atrast. Droši vien ir bijis, bet pagaidām nav atrasts vai arī pazudis. Salīdzinot ar citu Eiropas tautu, arī tādiem zīmju virknējumiem. Zīme, kas ir vidū, tā ir pastiprinošā. Viņa pastiprina, tā pastiprina abas malējās zīmes. Vēlreiz jāatgriež pie tā, kas bija pirtsenatnē. Tātad dažādu rituālu vieta, dzemdību vieta, bet arī mirušos guldīja, mazgāja pirtī. Pēc tam arī priekšnamā uz kādu laiku turēja. Tātad tā bija bīstama vieta, un to bija jāaizsargā.